Rīgas doma pagājušajā nedēļā lēmusi pārdēvēt Maskavas ielu un vēl vairākas ielas galvaspilsētā. Tagad Rīgā būs Latgales, Jāņa Klīdzēja, Vilhelma Purvīša un arī citas ielas. Ja teica, to pārdēvēšana pašvaldībā izmaksāšot aptuveni 80 tūkstošus. Vienlaikus ceļu segums, neatkarīgi no ielas nosaukuma, pavasarī turpina radīt daudz risku un bīstamu situāciju autovadītājiem. Par aktuālo pilsētā šorīt saruna ar Rīgas mēru Vilni Ķirsi. Labrīt. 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 Dažus tematus ieskicējām, protams, būs vēl, un es domāju, sāksim ar zīmīgu datumu, kas bija aizvadītajā nedēļas nogalē, proti jau divi gadi pagājuši kopš Ukrainā notiek pilna mēroga karš. Kā pat laban galvaspilsēta tiek galā ar uzdevumu palīdzēt tiem Ukrainas civiliedzīvotājiem, kas šeit ir atraduši pagaidu mājas sev? Jā, nu šobrīd mēs, manuprāt, ļoti labi tiekam galā. Mēs pārcēlām gan cēpas no centra uz Juglu, kas ir arī, nu, zinām, atbildi tomēr ērtībām, jo, teiksim, centrā ir grūtāk atvest, piemēram, šīs te kravas ar automašīnu, arī viņas paņēma grūtāk un dažādas citas lietas. Nu, ir joprojām stabila plūsma, jā, tie ir vairāk simti cilvēku, kas katru nedēļu vēršās šajā centrā. Palīdzam, ja, tā kā, nu, es teiktu, sistēma strādā un, nu, var arī just brīžiem tādas viļņas, ja, tā kā ir kaut kādi uzbrukumi bijuši vai kā, tad ir nedaudz vairāk, tad brīžiem ir nedaudz mazāk, bet, nu, turpināsim palīdzību, līdz tas būs nepieciešams. Bet kā ar to palīdzības sniegšanu, cik Rīga ir gatava dot un cik reāli tiek nodots, proti, vai tās pieprasījums ir lielāks? Vai tomēr tā gatavība būtu lielāka, bet vienkārši nav tik liela nepieciešamība, kas būtu labs rādītājs? Es domāju, te ir vairākas sadaļas. Ja. Viena ir šie civiliedzīvotāji, kas dzīvo Rīgā, un šeit es lielu problēmu neredzu, bet ir Rīgas sniedz arī palīdzību uz vietas Ukrainā, piemēram, mūsu sadraudzības pilsētām, Kijevā, arī es biju pirms divām nedēļām aizbraucis. Un šeit tas palīdzības apjoms ir neierobežots, jā. Cik mēs būsim gatavi dot, tik būs tur gatavība ņemt pretīm, tur ir nepieciešams jebkas, komunālā tehnika, ar ko vienkārši, nezinu, ielas tīrīt vai ko, viss ir faktiski ir zudis. Mēs plānojam šovasar, teiksim, jauniešu skolēnu grupu atvest, lai jaunieši var atpūsties no kara, jā. Un dažādas šāda veida akcijas, un, nu, tur ir tā tiešām, cik mēs būsim gatavi dot, tik tur būs gatavība ņemt pretīm. Par citām tēmām runājot, par šiem Ja lidos esošiem zemes gabaliem, 22, par ko satiksmes ministrija savulaik brīdināja, Rīgas pašvaldība tos nepārdod. Jūs arī sacījāt, ka tagad doma nevar nepildīt faktiski ģenerālprokurora uzdevumu par šo īpašumu tiesību atjaunošanu, bet nu, tas balsojums kvoruma dēļ nenotika, kā mēs zinām, vismaz nebija pozitīvs. Kas te tagad notiek ar šī lēmuma izpildi? Vai tagad būs atkārtots balsojums, vai tas jautājums ir pakārts gaisā? Kā tas virzās tagad? Jā, nu, esmu par šo situāciju informējis gan ģenerāla prokuroru, gan atbildīgās uzraugošās ministrijas, varam ministri. Nu, pēc būtības nu, tāda situācija, kad tiek nepildīts prokurora norādījums, kuram ir likuma spēks, nu, viņi savā ziņā ir bezprecedenti. Ja? Un, nu, es domāju, ka tālāk bumba savā ziņā ir tieši ģenerāla prokurora pusē, ko viņš izlēms darīt. Jo, nu, viņam noteikti ir dažādi instrumenti, ja? Bet skaidrs, ka tas, ko mēs darīsim no domas puses, ir arī kaut kāda administratīvās lietas, ko bez domas lēmuma var doma darīt, tas es esmu uzdevis darīt, esmu uzdevis arī veikt pārbaudi, kāpēc vispār ir šāds te nelikumīgs privatizācijas process nolicis, tas noticis, tas procesā ir. Nu, daram tās lietas, kas ir ārpus domas lēmuma, bet skaidrs, ka domas lēmumu atcelt var vai tikai pati doma vai tiesa. Ja? Tā kā nu, šeit nav daudz variācijas iespējas. Un man diemžēl ir, nu, jāatzīst, ir skumji, ka deputāti, faktiski šis ir tāds tiesiskuma jautājums, ja? Un tiesu varas viens pilārs, kas ir ģenerāla prokurors, ja viņam ir likuma noteikti šādas tiesības, to nepildīt, nu, es nezinu, vai tā ir kaut kāda, nu, nezinu, tāda pārprastā demokrātija vai kā savādā. Vai tā nejaušība, vai tas ir cits mērķis, vai tas ir atbalsts investora pusai, par ko notiecīgi iepretim ģenerāla prokurora norādījumam var tiesiski strīdēties. Ko tas vispār par domas koalīcijas tādu, nu, stabilumu liecina? Nu, šis nav domas koalīcijas jautājums. Šis ir tiesiskuma jautājums, par ko atbild katrs viens deputāts likuma priekšā, nevis kaut kādu pozīciju vai opozīciju. Jā.
tieši tāpēc nu, man nav īsti izprotam šī lieta. Un ja iepriekšējā mēri laikā šī ķeza tika piedošana ievārīta, nu, tad man, ja godīgi izbrīna kolēģi no progresīvā rīcība, kāpēc viņi, teiksim, nesteidz šo te lietu pēc iespējas ātrāk novērst. Jā. Un nu, pateicoties tieši viņu saskaņas un Krievu Savienības nebalsošanai, arī šis kvorums tika norauts. Tad tur tas pagaidām, tas kāzus kādu laiku var tāds arī palikt. Nav tāda termiņš, līdz kuram tas ir obligāti jāatrisina. Nu, termiņš bija pagājušā piekdiena, ja, līdz kuram tas ir jāatrisina. Nu, tālāk, es domāju, ieslēdzās nākamais ģenerāla prokurora instrumentu klāsts, kas ir viņa rīcībā. Protams, sekosim līdz vēl par dažiem jau pieminētiem tematiem. Viena aktualitāte tātad par šo te ielu pārdēvēšanu. Cik daudz ir aplēsts šādi labojumi būtu nepieciešami un kādā termiņā tas viss varētu tikt paveikts? Nu, principā šis bija tas nu, komplektiņš, ja tā var izteikties, par ko mēs diskutējām pēdējo nu, kādu pusgadu vai pat vairāk. Un nu, šis ir tas apjoms, par ko mēs novienojāmies. Protams, tur bija no dažādām sabiedriskām organizācijām tur bija vairāki desmiti, ja, šīs te, nu, aicinājumi pārdēvēt, bet nu, mūsuprāt tieši šīs bija tās zīmīgākās, un ar šīm mēs bijām tad gatavi iet uz priekšu un šo lēmumu pieņemt. Nu, turmāk es domāju, ka, nu, ja kaut kas pēkšņi neparādīsies kāda ļoti karsta iniciatīva, tad es teiktu, ka lielā mērā šis ielu pārdēvēšanas darbs ir noslēdzies. Jā, bet un cik daudz tas prasa tehnoloģiski? Es saprotu, ka jā, tas nu, ir gan adreses, adrešu saraksti, nezinu, kadastri, viss tā dokumentācija, viena lieta, otra lieta, redzamās lietas. Nu, plāksnītes, lūk, mēs arī redzam, jā, šiltas tā saucamās pietur vietas un tam līdzīgi. Tur jau daudz dažādi apakšu. Jā, nē, nu, ir aplēsts, ka tas izmaksās tīri plāksnītes, pietur vietas un šī visa fiziskā infrastruktūra. Stabi arī ir, kur ir šīs te ielu nosaukuma aptuveni 80 tūkstoši. Nu, tas var variet, ja, turp šurp, ja, attiecībā uz citām lietām, nu, datu bāzēs tas viss notiek automātiski, ja, un īstenībā jebkurai ielai ik pēc kaut kādiem vairākiem desmitiem gadu būtu tāda adresācijas sakārtošana jāveic, ja Rīgā daudzās ielās ir, tai skaitā arī šajās ir izmētāts mājas, ir uzbūvēts jaunas, kurām iedoti A numuri ja, vai B numuri, daudz kur korpusi, ja, kad bieži vien pat dienesti un kur nu vēl cilvēki parasti nenoorientē. Saka, jūs būtu jābūt, un tad varbūt tiešām viņai ir jābūt reāli jau varbūt šodien, un varbūt regulārāk tas jādara nevis reiz desmit gados. Kā ir ar šo adrešu pārātjaunināšanas sistēmu? Jā, nu, tas process notiek, viņš tādā rutīnas veidā katru gadu tiek kaut kādas ielas, kaut kur šī te adresācija savest kārtībā, bet nu, šis ir tāds solis, ka to var izdarīt tādā nu, triecentēmbā, ja tā var izteikties. 80 tūkstoši fiziskai un tad dokumentācija. Savukārt, ja mēs skatāmies uz to, kas ir nevis augšā plāksnīšu līmenī, bet zoļu, riepu, riteņu līmenī par ielu remontiem un seguma remontu, kādas tur ir tuvākā laika ieceras. Es saprotu, ka gaidot silto sezonu nekādas būtiskas darbas, laikam šobrīd veikt nevar, bet nu, diezgan traka situācija, ja tiek godīgi. Nu jā, ne, nu, asfaltēšanas darbus var veikt vasarā, jo tam ir vajadzīga gan siltums, gan sausums. Un skaidrs, kad šī te nu, bedrīšu problēma vai seguma problēma, nu, viņa jau nav radusies tikko. Jā. Tas ir vienkārši gadu, es pat teiktu, gadu desmitiem neveiktas investīcijas asfalta seguma sakārtošanā. Un šeit, diemžēl, es nevaru teikt, ka būs ātrs rezultāts, jo mēs kāpinām finansējumu katru gadu šim te mērķim. Un cik šogad ir? Klāt. Šogad ir 35 miljoni, ja, tieši asfalta seguma sakārtošanai. Nu, iepratījumi, piemēram, pirms diviem gadiem tie bija nedaudz virs 10, pirms, piemēram, 5 vai pat vairāk gadiem, neskaitot būvniecības sadaļu, vienkārši tieši šis te mērķis asfalta seguma sakārtošana, vispār tam bija 1, 2 miljoni, 3 miljoni gadā. Ja. Tāpēc jau arī mēs esam tur, kur esam. Un ja mēs esam izreikinājuši tanī brīdī, ka mēs pacelsim šo apjomu līdz 50 miljoniem, ja, un mēs ejam uz to. To nevar izdarīt vienā gadā, ja, tas to var izdarīt pamazām. Tad tāpat būs nepieciešami vismaz kādi 5, 7 un pat 10 gadi, līdz mēs izmetīsim loku pa visām Rīgas ielām, lai sakārtot segumu. Bet šī seguma problēma viņa jau neatceļ. Rīgā ir 100
30 tilti, ja, kur ir jāremontē, un šo tiltu remontu izmaksas ir ar kārtu lielāks nekā vienkārši ielas segumi. Ja. Tāpat mēs redzam, ja, šogad bija, pagājušajā gadā bija Brasas tilts, šogad mēs plānojam ķerties Zemitāna tiltam klāt. Ulmaņa gata joprojām gaisā? Ulmaņa gata ir šajās 35 miljonos nospraucis kā mērķis. Ja. Šim gadam tad no lidos. Jā, tur ir gan. Ja labi ies varēs atbraukt neredzot Rīgas vizītkarti. Nu pat vēl tālāk arī starp lidostas pagriezienu un Rīgas robežu uz Jūrmalas šosejas, ja, bet nu tur ir nianses, jo mums ir attīstība notiek uz aizņemt līdzekļu rēķinu, protams, tā skaitā šādiem lieliem objektiem un nu mēs joprojām gaidām no valdības skaidrs noteikums, kam varēs šogad aizņemties, bet nu, tam tuvākā laikā vajadzētu būt. Bet nu, tad ir vēl process, piemēram, satiksmes ministrijas saskaņojums, ja, kur šobrīd man pat grūti teikt, ņemot vairāk satiksmes ministriju, tā nedaudz ir pavērs uz muguru pret Rīgu, apvedceļu noņemot un mēģinot noņemt dienvidu tiltu ceturtajai kārtai finansējumu. Jā, kāda skaidrība vispār par to šobrīd ir? Jā, tad šobrīd ministra kabineta līmenī notiek tāda tā kā inventarizācija Eiropas naudas, un ir redzams, ka daudz ministrijas ir cevišķi satiksmes ministriju, nu īsti nespēja apgūt liels apjoms ar līdzekļiem, un šeit Rīga ir gatava, un ar iepriekšējo ministru mums bija vienošanās, ka būs Eiropas nauda šim mērķim. Nu, šobrīd ir vēlme to naudu kaut kur pārcelt citur, prom no dienvidu tilta ceturtās kārtas, bet man ar finanšu ministru un ministri ir labas sarunas, un ir cerība, ka tomēr izdosies šo te finansējumu saglabāt, un, nu, principā, tad būtu gatava pat šogad uz gadu otro pusi uzsākt šo dienvidu tilta ceturtās kārtas būvniecību. Bet ko šī pārcelšana Rīgas attīstībai nozīmētu? Nu, par cik tad mēs atkal esam zaudētāji? Par cik gadiem? Redziet, kur ir Rīgas problēma? Rīgā ir osta, bet tā arī nekad nav uzbūvēts maģistrālais ielu tīkls, lai nokļūtu uz šo ostu. Tāpēc smagās mašīnas stumjās pa mazām ieliņām un piedošana lauž gan segumu, gan traucēja iedzīvotāji. Šogad mēs atverot Austrumu maģistrālu lielā mērā labajā krastā šo sakārtojumu, bet lai pilnībā noslēgtu tādu loku, būtu jābūt tādam iekšējiem pakavām, ja tā var izteikties, skatoties pret Daugavu, ja, ar tādu maģistrālu ielu tīklu, kur var savienot gan ostu, gan tikt uz ostu, gan arī dažādas rūpnieciskās zonas, un dienvidu tilta ceturtā kārta ir viens būtisks posms šim, nu, pakavām, ja tā var izteikties. Pavisam īsti par vienu vētru, kas bija diezgan pamatīgi dzirdama pagājušajā nedēļā par Rīgas dzemdību namu no veselības ministrijas vēstules jums ka pašvaldībai. Vai tā bija tāda vētra ūdensglāzē vai tomēr vētra, kas var kaut ko sagāst attiecībā uz to, ka aprūpes pakalpojumi būtu jāceļ gan traumatoloģijā, gan dzemdniecībā, ko tu pašvaldība var vai apņems izdarīt? Jā, nu, man bija pašam tikšanās ar veselības ministru. Man ir, nu, viņu vēlme un tas virziens ir skaidrs. Nu, mēs noteikti diskutēsim savā pusē. Mums svarīgi ir, lai pakalpojumu kvalitāte nemazinātos un pieejamība, lai tā tikai pieaugtu. Ja? Un šeit noteikti ir sarunām vieta, ja? Jo, kā arī ministrs teica, tad ir plāns, piemēram, šajā kreisajā krastā šo traumatoloģiju pārcelt vairāk uz Stradiņiem, ja? Samazinot, piemēram, tās saucamās kvotas mūsu pusē. Ja? Tā kā īstenībā tas pat ir tāds ministrijas brīdinājums, ka mēs tā vienkārši pēc kaut kādiem gadiem rīkosimies. Tā kā jūs varētu laicīgi sagatavoties attiecībā uz dzemdību nam ir vēlme, nu, tā teikt, dziļāk integrēt universitāšu sistēmā šo te mūsu institūciju, kas nav slikta vēlme, ja, bet nu, vienmēr ir kaut kādas lietas, kuras ir jāizrunā, jābūt skaidram, ja, tā kā runāsim, diskutēsim, nu, ir, protams, es redzu arī pozitīvās lietas no šī piedāvājuma. Es pieļauju, ka jums kā varbūt vienas partijas ietvarā, tomēr šīs lietas būtu vienkāršāk izrunāt un saprast, ko kurš bija domājis bez asiem. Zliekiem asumiem, teiksim tā. Nu, teiksim tā, citreiz varbūt kaut kādas gadiem, teiksim, jautājumi, kas ir bijuši dienas kārtība, varbūt, lai viņš iekustinātu vai kādu, varbūt, sāsinājumu. Paldies tik tālu. Jā. Noteikti daudz dažādu tematu, par kuriem vēl arī citas reizes runāsim. Paldies, ka piekritāt atnāk šoreiz. Paldies. Paldies, veiksmīgi dienu. Jums arī. Rīgas mērs Vilnis Ķirsis.